kārtot cilvēku sastarpējās attiecības. Nevis kārtot pat, ja, bet sekot, lai šīs attiecības noritētu cilvēciski, ja, taisnīgi. Ja, cilvēkiem pašiem tas jādara, ja, bet valstī tātad ir tikai jāsako tam, lai tas netiek pārkāpts. Un ja tiek pārkāpts, viņi tātad atbilstoši var iejaukties. Ja, tas ir tā ļoti īsi. Valstī paliek aizsardzība, ja, arī aizsardzība paliek starptautiskās attiecības un, un nevairāk. Ja, viņi nedrīkst jaukties. Šajā jomā, izglītības jomā, vienkārši absolūti un nemaz nedrīkst neko teikt. Ja? Īti neko, jo, ja viņas princips ir vienlīdzība, tad viņa arī darbojas izglītībā pēc sava principa. Viņa nevar savādāk, ja? Viņa visus nolīdzina pēc viena standarta. Viņa nevar savādāk. Ja? Un tāpēc, mums ar savu prātu ir jāsaprot, ka ja mēs ļaujam valstī, ministrijām kaut kādām, ja, regulēt mūsu izglītību, tad ir absolūti velti iet un kaut ko no viņiem prasīt. Kaut kādas atlaides, kaut kādas tur, es nezinu, ko tik neprasa no viņiem, vairāk naudas tur, ja, atļaujas visādas, ja, licences un viss kas, ja. Kas ir tikai bremzes vispār visā mūsu dzīvē, ja? Un izglītības sistēma ir vienkārši slima no tā, vienkārši slima. No tā, ka tikai instrukcijas, tikai norādījumi, tikai šitie kaut kādi lēmumi, kaut kādi, es nezinu, ja skolotājiem jūs zinātu, ka skolotājiem viss ir jāizlēst, ko viņš drīkst, ko nedrīkst uz katra soļa, kas viņam jādara. Kur viņam tā burtnīca jālabo, kurā vietā tā cipars, ja, drausmīgi vienkārši, un tās atskaitas viss, ja, skolotājs nevar vispār, viņš to bērnu maz neredz, un viņam atskaitas tikai, ja, un jāizpilda tas, kas jau, ja bērns un netiek, viņš ir lēnāks bišķiņ, ja, tu viņš ir jāpastumļ un nezin kā, ja, lai tikai viņš tiktu izpildīt, tur tas tur jāizpilda, ja, uzsakot, tas ir, ja vienreiz ierauga to, jā, tad saprot, ka tas ir vienkārši jau vēzis, jā, tas nav vienkārši kaut kāds augstēšanās, jā, kaut kāda mazā slimība, jā, tas ir īstais vēzis, kas aug, un mēs viņu barojam, jā, kas ir pilnīgs svešķermenis, es vienmēr saku, jā, ka visa tā sešstāvu māja, kas ir izglītības ministrija, tā ir joma, kur es pazīstu, es domāju, ka arī visi pārējās ministrijas apmēram tāpatās, jā, varētu vienkārši iztīrīt, ja, vienkārši pat sūtīt viņus visus laukiem vai kaut kur, kur viņi labāk var darboties, ja, tas ir pilnīgi vēl, es ceru, ka tad nesēžu viens izglītības ministrijas, varbūt ir, ja, bet vienalga, es runāju, ka tiešo, ja, un tad vienmēr ir izņēmumi, protams, bet princips ir tāds, ja, es domāju, ka visās ministrijās, ja mēs ieslēdzam to paradoksālo domāšanu, bet to precīzo domāšanu, ja, kura izdomā katru domu līdz galam, vismaz divus, trīs soļus tālāk nekā tas ir virspusē, vai ne, šķiet. Tad mēs redzēsim, ka visi pamati ir sapūši, ja, un mēs vispār, nu, ka tas viss jau ir prasās vienkārši pēc nolīdzināšanas, ja, un prasās pēc tā, lai blakus varbūt, ja, nevajag neko graut. Bet blakus tiktu veidot patiesa īsta cilvēkam derīga un kalpojoša dzīve. Ja? Un tas ir atkarīgs atkal, es saku, tikai no mums paši. Un skolotājs, kurš pasaka, ka viņš grib būt, ka viņš grib uzbūvēt, teiksim, organizēt brīvu skolu, bet tepat viņš iet un lūdzās Eiropas tur kaut kādu naudu un valsts kaut kādu pašvaldību naudu. Viss, viņš nevar būt brīvs, viņš var būt tikai kaut kur vienā pirkstiņā brīvs, vai ne, viņš nevar būt pilnīgi brīvs ar bērnu, tad, ka viņš ir tētā ar bērnu, vai viņš nevar darīt to, kas tam bērnam ir vajadzīgs, ja, viņam vienmēr ir pakaļ domas kaut kādas, ja, kuras viņam neaizpūt, vairāk un mazāk apzināt. Tas pats augstskolām, tas pats pilnīgi visu, ja, un tādēļ, ja jau tu esi, ja tu gribi būt brīvs, ja tu esi sapratis to visu, ja, esi brīvs, dari to, kas tev jādara, ja, un saņem to, ko tev vienkārši dod, ja,
kas tev nāks, un tas ir tas noslēpums no kopīgās labklājības. Ja? Ja cilvēks, kurš ir vienreiz to sapratis un pateicis, ka es nestrādāšu par algu, lai kāda tā alga būtu, ja es nestrādāšu, respektīvi ar algu vienmēr nāk noteikumi. Es nevaru tos noteikumus izpildīt. Es daru to, ko es uzskatu par pareizi. Viss. Un tad nāk. Es nezinu, nāk un pietiek un var dzīvot, un neviens nenomirst badā. No tiem, kuri šādi, te, teiksim, izkāp no tās sistēmas un atrod savu vietu. Tas nav iespējams, ka tāds cilvēks nomirst badā. Ja? Nomirst badā tikai tas var, kurš ir sevi pilnīgi zaudējis, ja, un atlaidis visas. Ja? Savu gribu absolūti atteicās. Ja? Lūk. Nu, es droši vien tālāk. Es katru reizi atstājos, tāpēc, ka es netiek runāt līdz galam. Ja? Podziņas, podziņas, ja? Mēs gaidām podziņas. Mēs gaidām, jā. Vēl cilvēkam tā puķīt, ja, pa vidu. Jā, davai. Vienkārši divos vārdos, ja? Šī tā mūsu nākamās valsts, es domāju, vai nu karoks, vai dērbonis, vai kaut kas tam līdzīgs, ja? Tās ir trīs sistēmas, kuras skaisti cārstrāvo vienu otru un patiordina un veido kaut ko burvīgu jaukumu. Kur nav tas centrs vai ne, tas punktiņš, tas ir tikai no cirkuļa, tas nav, ko viņš nenosaka. Ja? Bet nosaka katra no šīm tātad vītnēm un katra no šīm sfērām vai ne viņa darbojas skaistā ritmā, skaistā veselīgi ja? Un patiordina un iebranzē un sakārto arī pārējās. Nu jā, tagad tās podziņas, jā, tas ir tā ir, atkal tā ir tā sistēma, kas nāk piramīdas vietā, jā. To jau es izdomāju, vai ne, kā lai to pasaka. Un tās piramīdas vietā nāk tas, kad, ko mēs gribējām, jā, kad vara pieder tautē, jā. To varētu virsrakstu šeit rakstīt. Ja, varu pieder tautē. Un tauta tiešām pārvalda savu dzīvi. Valda pār savu dzīvi, ja? Un tagad sākam ar to, ka šī visa tur apkārtējā kārta, vai ne, tā ir tauta, ja? Un tie mazie tie punkti, vai ne, tie katrs no mums, kurš darbojas kādā no jomām, ja? Un tad, ja mēs varam šo sistēmu paņemt, teiksim, tikai priekš saimniecības, ja? Saimniecība, ražošanas joma, ja, tas ir tur. Kur jābūt tai brāvībai, ja, un kur jābūt kaut kādai skaidrībai, kur pieder nauda, kur pieder naudas arī sadalē, ja, tas viss pieder šai jomai. Kurš ražo, tas arī saimnieko. Ja, nav neviena tāda, kas nepiedalās tajā saimniecībā, ja, bet tikai komandē. Lūk, nu, teicim, te ir viena nozare, ja, kaut kāda, mēs vienīgi, apavu ražošana, varbūt ir trīs uzņēmumi, ja, te ir varbūt trīs varbūt ir lauksaimnieki, ja šeit ir apavražotāji, tie ir kaut kādi apģērbražotāji, vienalga, ja? Vārtsakot, viss, kas pieder pie dzīves, ja? Tie ir uzņēmumi. Tie katrs savā vietā, vai ne viņi nosaka, kā viņi tur dzīvo, ja? Katram no viņiem ir kāds iniciators, kurš to ir uzbūvējis, ja? Kurš ir, kuram bijusi ideja, doma, ja? Un vēlēšanās to darīt, viņš savāks tev satikot cilvēkus. Un viņi visi kopā, ja, tiksim, apspriežoties savā starpā, sākot ar vadību no paša, līdz pašai apakšē, vai ne, viņi veido savu dzīvi. Viņi tagad plāno, ko viņi dara, kā viņi dara, un katrs strādā tātad savā vietā, un to, ko viņi saražo, viņi pārdod. Ja? Viņi pārdod, saņem peļņu, un to peļņu atbilstoši sadala savā starpā, tikam vadītājs. Te patās, ja, no tā paša, ko viņi ir nopelnījuši, viņi sadala, ja, atkal satiekoties visi kopā, ja, respektīvi nav tā, ka tas vadītājs pats izdomā, cik viņam vajag un pārējo tātad, ja, sadala tiem saviem līdzstrādniekiem, ja, bet viņi visi kopā izlem, kādu daļu, teicim, katrs ir ieguldījis šajā darbā, ko viņi ir paliekuši, ja, lai tā prece būtu tātad rastos, un procentuāli sadala. Ja? Visi ir ar mieru, visi ir teiksim, konsensu atraduši. Ja? Nav nekā, visi ir atklāti, visi ir zināms, vai nekā, kas notiek. Tagad
teiksim, tām, tiem visiem dienas nozares uzņēmumiem ir, nu, teiksim, kaut kas rodas tāds, ka, teiksim, vienam uzņēmumam labāk iet, otram sliktāk, un tā tālāk cenas sāk ļodzīties. Kas par problēmu? Jā, viņam jānoskaidro, kas par lietu. Viņi sanāk tātad sūta savus pārstāvjus kaut kādā, tas nav nekāda iestāde, jā, nekāda māja, tas ir vienkārši viņi deleģē no savu uzņēmumu cilvēku, kurš labi pārvalda visu, kas notiek uzņēmumā, jā. Un tad viņi sanāk tās nozeres pārstāvji kopā kaut kur, es nezinu, vai tas varbūt internetā, tas varbūt kafēnīcā, tas varbūt vienalga kur, jā. Viņi sanāk vienkārši uz apspriedi, jā, un pastāst viens otram, kas viņiem tātad notiek, kas tur varbūt. Noskaidro, ka varbūt vienā uzņēmumā ir par daudz cilvēku, otrā par maz un tā tālāk. Ja, viņi tur noregulē paši, zinot situāciju, ja, savu. Un, protams, arī interesējoties par to, kas notiek apkārt. Ja. Lūk, viņi noskaidro tātad par savu nozari, šie noskaidro par savu nozari, ja, kas viņiem ir vajadzīgi. Katrā ziņā informācija sanāk tātad nu, relatīvi. Ja. Šiem diviem cilvēkiem ir informācija par šo visu. Šīm zilai, šai zilai podziņai informācija par citu nozari, ja? Un tagad tās nozeres jau arī jāskaņo, ja, kaut kādā veidā, jo var gadīties, ka, teiksim, lauksaimniekiem neraža kādu gadu, ja, tur viņiem problēmas ar cenām un tā tālāk, vai, nu, atsakot, viss, kas var notikties, ja, dzīve ir dzīve un visu laiku tā sistēma visu laiku, ja kā, svārstās, ja? Tagad viņi atkal no šiem, ja, kuriem ir visa informācija par šo, ja, viņi sanāk atkal vēl vienā podziņā, tā teikt, ja, respektīvi vienā kafēnīcā, varbūt es pasvītroju, ka tās nav iestādes. Ja. Tie ir cilvēki, kuri strādā, katrs no viņiem ir no šejienes, ja, kaut ko viņš, zem, pie paša zemes, ja, pašā tajā ražošanā piedalās. Bet viņi tagad salīdzina, ja nu tie vienkārši cilvēki, kuriem ir varbūt tās garīgās spējas, ir bišķiņi tādas spēcīgākas, ja, kuri var aptvert tās lietas, ja, un apstādēties un tā tālāk. Viņi tātad nostaidro, kas tad ir, kā, ko var darīt, lai izlīdzinātu tāp šīm nozerēm problēmas, ja, un tā tālāk. Šie tātad sanāk kopā un galu galā, es nezinu, cik tās pakāpes var būt, tas ir tīkls, kurš var būt ļoti bagāts un ļoti daudzveidīgs, ja? Jo šī sanākšana kopā, šī deleģēšana notiek pēc vajadzības no apakšas, nevis no augšas tāds nosaka, ja? Kad jums ir jāsanāk, kad jums ir maksā algu vai ne, un jums tagad ir jālēm. Viņi sanāk tad, kad viņiem tas ir vajadzīgs, kad rodas problēmas, kad vai arī regulāri vienkārši, lai... būtu lietas kursā, un tā tālāk. Un tad sanāk visas nozeres kopā un savāc visu informāciju, visu bildi, ja? Un kas tagad notiek? Tad notiek izšķirošais. It kā mēs varētu teikt, ja, ka viņi sanākuši tajā piramīdas augšā, vai ne, un tagad no viņi zinās, ko vajag, ja, un tagad sūtīs instrukcijas uz lietu. Nekā. Ja? Šeit tas nenotiek. Tagad šie cilvēki, ja, kuri ir tagad, kuriem ir visa informācija, kuriem ir pārskats par to, kas valstī, tieksim, notiek, ja, viņi tagad iet atpakaļ šo ceļu. Ja, viņi iet atkal šeit un nes to informāciju, ko viņi ir sakrājuši, ja, no visurienes, viņi nes lejā. Un tagad katrs no šiem cilvēkiem ziņo, ja, apspriež. Un tagad katrs no šiem cilvēkiem, katram ir faktiski iespēja, to pārskatu būtu par to, kas notiek. Un tad, ko viņi darīs, kas viņam jāmaina, lai izlīdzinātu to, kas tur, teiksim, šūpojās, ja? Viņi lemj paši šeit, ja? Nevis kaut kas tur no augšas viņiem pasaka, ja? Kurš to redz. Viņi tagad ir visi redzoši, ja? Nu, protams, dažādā mērā, kuram cik tas ir iespējams, ja? Bet katrā ziņā lēmumi tiek pieņemti atkal šeit. Ja? Un visa tā vadība ir vajadzīga tikai tam, lai to pārskatu būtu, ja? Jo valstis visas ir lielas, ja? Mēs nevaram nedzīvojam vienā sāģā, vienā mazā tiksim, kompānijā, ja? Kur visi visus pazīst un tā tālāk. Un tas ir vienkārši neizbēgami tajā lielajā pasaulē, kurā mēs pašlaik esam. Un šī pati sistēma var darboties
tikai izglītības sistēmā, ja, visas skolas, bērndārzs un tā tālāk, ja, pēc tās pašas sistēmas var darboties, arī lauksaimnieki var darboties, ja, tas ir kā atsevišķi tīkls, ja, un visi šie tīkli caurstrauj viens otru, jo cilvēki piedalās, ja, te jau viņi strādā kaut kādā nozarē, ja, bet kā patērētāji, viņi visi piedalās, tiksim, tajā patērēšanā, jā, tur arī savas problēmas varbūt, un tā tālāk, jā. Visi piedalās transportā un tā tālāk. Jā, tā kā piramīdas vietā nāk šī, šie smalkais tīkls, jā, tas sastāv no cilvēku savstarpējās komunikācijas, jā, informācijas nodošanā un tā tālāk, jā. Un, tā ir vienīgā sistēma, kuru var pateikt tagad, ja, ka tad tiešām tauta valda. Ja? Valda tauta, nav viņai priekšnieka. Ja? Priekšnieks ir tikai tas, kurš kuru šī tauta vai šī kompānija vai ne, atzīst par kompetentu pietiekam, ja, lai vadītu šo mūsu uzņēmumu, ja, vai šo lauksaimniecības, teiksim, kaut kādu tur. Saimniecību un tā tālāk. Vienkārši uz brīvprātīgu autoritāti, ja? Brīvprātīgi atzītā autoritāti. Un tādu cilvēku ir pa pilnām. Un mums šodien šie cilvēki ir vienkārši, viņi nav pie darba, ja? Viņi nevar darīt to, kas viņiem ir jādara, ja? Ko viņi varētu darīt. Mums liek jāiet prom, bet es jā. Gribēju par šo skaitu. Bet un pašai gadījumā mēs atkal neatgriežamies pie tā paša, ka šis tad cilvēks, kuram faktiski jāstrādā visu laiku ar informāciju, viņš pat tiešām ir ļoti noslogots ar to. Viņš tad arī pelnīs, ka viņu uztur. Tātad atkal, kas tad viņu uztur? Viņš šeit saņem savu dabu. Viņš tā dabūja šeit, viņš varbūt ir vadītājs. Viņam ir gan jāstrādā tur, gan vēl jādarbūt ir viss bez atlīdzības. Jā, tas ir bez atlīdzības. Bez atlīdzības tā ziņā, ka nu, tas nav algots darbs. Ja? Nu, jā, tieši tā, bet nu, teiksim, mēs Rikšķeles pārmaiņu iniciatīvā, jā, man dās par tiem ekociepatiem, jā, un viņš visu laiku strādā uz to, un īstenībā viņam, lai veidot šos te eko ciemats, lai veidot komunikāciju, lai veidot tīklu, ja? Viņa darbs absolūti nav apmaksāts, tas ir tikai uz entuziasmu, ja? Bet kādam citam viņš ir jāuztur šajā gadījumā, tā nu, ja? Ģimene, ja? Vai kas tāda, tad atkal kādam ir jābūt par upuri. Ja? Nē, jūs tagad runājat par to, kas notiek sistēmā. Sistēmā, ja? Trīs kurpju uzņēmēji. Kurš ies un tagad nestrādās savā kurpju veikalā un tērēs laiku, lai tur tikai trīs intereses pārstāvētu un uzrakstītu vēstuli vai trīs kopā salikt, viņš tagad nesās informāciju. Nu, bet tāpēc... Viņa veikals bankrotēs tikmēr. Nē, tā nav. Vakarā ir daudz laika. Cik tev jau vajag to informāciju?